Sveiki, lektorium ētera skatītāji. Man ir prieks, ka mēs nākam vēlreiz ar jaunu raidījumu. Un šodien mēs runāsim par ļoti interesantu un man pašam tādu diezgan intīmu tēmu kā Latvijas mazpilsētas. Un šodien pie mums ciemos ir Sandra Podiņa, aktiviste no Aizputes. Sveiki visiem! Čau, Sandra! Kāpēc es ieminējos, ka šī tēma man ir tāda nedaudz intīma, jo es jau sen kaut kā braucu ar motociklu cauri Latvijai, un es skatos, vēroju tās mazās pilsētiņas, un es skatos, kur mana sirds gribētu dzīvot. Jā? Un tā kā es skatos vienu, skatos otru, un tu varbūt kaut kādas mazpilsētas izskatās tādas, kā lai pasaka, tādas izmocītas ar laiku. Skumjas. Jā, tas varbūt tā ļoti korekti un tieši pateikts. Un tur maz kas notiek. Es varētu iedomāties, ka tur es varu pavadīt savas vecuma dienas vienkārši rakņaujoties dārzā, bet tagad kā aktīvs, es joprojām uzskatu par jaunieti, tad man tur būs garlaicīgi. Un es tā biju domājis līdz brīdim, kad es atklāju Aizputi, un tad, kad mēs ar tevi iepazinamies. Jā? Un Aizputi šķiet tik aktīva pilsēta, un man tas fenomens, Aizputes fenomens tiešām ir interesants, un tāpēc es ar prieku ar tevi parunātu tieši kā Aizpute ir tāda neparasta. Ko tu pati domā? Vai Aizpute izceļas citu, varbūt apkārtējo mazpilsētiņu skatā? Es noteikti domāju, ka izceļas par Aizputi pēdējā laikā runā un rāda. Es domāju, ka daudz ir pamanījuši, ka ir daudz to ziņu un daudz nav pareizais vārds. Ir arvien vairāk sižetu, pieņemsim, ziņu, rakstu. Mēs esam arī aktīvāki, tie aizputnieki ir aktīvāki sociālajos tīklos, parādās, lepojas ar savu pilsētu. Bet man šķiet, ka tā mazpilsētu, tas kaut kādā ziņā fenomens varbūt arī ir tas, ka tiešām Latvijā ir daudz mazpilsētas, kurām ir ļoti ātri izbraukt cauri. Bet tur arī, es domāju, katrā no tām ir kaut kas īpašs. Vienīgi atšķirība ir tā, ka ir jāsatiek tie cilvēki. Un tur citreizējās mazpilsētās ir grūti satikt tos, uztrāpīt uz tiem īstiem cilvēkiem. Reizēm es braucu cauri un es neredzu nevienu cilvēku. Tur pat nav nevis grūti uztrāpīt īstam cilvēkam, bet vispār cilvēkam uztrāpīt ir grūti. Jā. Bet Aizpute ir savādāk. Ir tā arī, ka bet ir arī tā, ka tu vari iziet, piemēram, 7:00 pēcpusdienā cauri pilsētai un pa lielam nesatikt nevienu īpašu gadu laiku tumšajā laikā. Jā. Tas ir varbūt arī kaut kur forši un mierīgi, ka tur tas mieriņš, bet, protams, vasarā un siltajā laikā mēs esam aktīvāki. Bet atgriežoties pie tavu jautājumu, noteikti ir Aizputē atgriežas tā dzīvība, es gribētu teikt, vairāk gadu garumā. Tas vairs nav gads un 2 atpakaļ, tas jau notiek tā pēdējo gadu laikā. Un arī pirms tam bija daudz cilvēku, kas tur kurināja to uguni un darīja daudz ko. Vienkārši šobrīd ir sociālie tīkli ļoti aktīvi. Pirms 10 gadiem tā nebija. Un tāpēc mēs arvien vairāk to varam stāstīt, tos mūsu stāstus un rādīt personīgāk. Ir par ko stāstīt, ir ko rādīt. Ir par ko stāstīt un ir tās platformas, ka mēs katrs varam tagad runāt. Bet, zini, es kā cilvēks, kurš diezgan izvairās un diezgan veiksmīgi izvairās no sociālajiem tīkliem, es vairāk uztveru pasauli caur savām faktiskām cilvēciskām pieredzēm un braucot kaut kur skatoties ar acīm. Un Aizpute tiešām rada sajūtu, ka tur ir dzīve un tur ir notikumi. Un es zinu, ka tu esi dažu šo notikumu arī autori. Tu esi tāda zīmīga aktīviste Aizputē. Un es gribu tieši varbūt no tāda aktīvista skatu punkta nedaudz iztausīt šo stāstu. Kādi tad, pirmkārt, kas tevi mudina un kas iesākās un vēlāk, protams, līdz kam tas viss nonāca. Tad varbūt padalies nedaudz, kā Aizpute tevi, pievilināja un kā sākās tavs stāsts Aizputē.
Ja atbildu šo jautājumu, es sākšu ar to, ka es šobrīd neesmu ļoti aktīva aizputniece. Tam ir ļoti pamatots iemesls, jo es auklēju mazu bērniņu, kuram tagad ir 7 mēneši. Un es nebiju arī pirms tam kādu gadu ļoti aktīva, tad zinām apsvērumu dēļ. Ja. Tā kā tu man uzaicināji šo sarunu ar to aktīvo aizputnieku, tad man bija tāds, nē, bet es taču neko nedaru. Bet nē, tā jau arī gluži nav. Mēs diezgan daudz darām kopā ar manām māsacām Aritu un Lindu mūsu sietspiedes uzņēmumā. Bet sākot visu to stāstu no sākuma, es esmu no Aizputes. Mani vecāki ir aizputnieki, un es pat esmu aizputniece. Es mācījos skolā Aizputē. Un biju prom no Aizputes 10 gadus, gandrīz savos 20 gadu tajā nogrieznī. Tur es biju gandrīz principā visus to nogriezni, es biju prom no Aizputes. Aktīvākie jaunatnes gadi bija prom. Kur tu biji? Es dzīvoju Spānijā, es dzīvoju Kanārijas salās. Es tur arī kādu laiku studēju Erasmus programmas ietvaros. Tad es iepazinos ar Kanārijas salām un atgriezos, lai būtu tur, lai ceļotu, lai vispār iepazītu pasauli. Nebija tikai tur, bija arī laiks citās salās, piemēram, Kubā vai Anglijā. Man uz tām salām vairāk ir nosliece. Jā. Un tad es, savos tādos man bija, būs tūlīt 10 gadi nākamgad, kopš es atgriezos Latvijā. Un atgriežoties Latvijā pēc tādām ļoti interesantām vietām, es arī biju Kanārijas salās, Tenerifē vienreiz, un es atceros to kā aktīvu vietu, kur visu laiku notiek dzīve, kur ir zilas debesis, kur ir fantastisks laiks, kur ir okeāns, jā. Un, protams, Kuba arī tāda, man liekas, ļoti tāda kontrastiem pilna tāda vieta. Un Anglija, protams, vispār tāda, kosmopolīts, tāds melting pot. Milzīgs, tīpaši tu biji kaut kādā Londonā. To vispār, protams. Un, kad atgriezies no tādām, lielām vietām ar iespaidiem, tu atgriezies Latvijā un noteikti pirmā doma, kur tu gribi atgriezties, jo pēc 10 gadiem laikam jau nav tādas sajūtas, ka jāatgriežas vienā vietā. Noteikti ir visa Latvija pieejama. Jā, pirmā vieta, protams, kur es braucu, ir uz mājām, pie vecākiem, pie ģimenes. Un, tad, kad es atgriezos Latvijā, tas bija mans otrais mēģinājums atgriezties Latvijā. Mans pirmais mēģinājums bija pirms kaut kur pēc 5 gadiem, varbūt, kad es biju dzīvojis. Un tas bija ļoti neveiksmīgs, jo es atgriezos uz Ziemassvētkiem. Un bija tas tumšais gada laiks, un man liekas, man gribas ļoti būt uz Ziemassvētkiem mājās. Un tad tie Ziemassvētki pagāja, un sākās janvārs un februārs, un es salūzu. Jā, un liekas, tas nekad nebeigsies. Un tad es aizbraucu uz Londonu, es gribēju padzīvot kādu laiku tādā lielā pilsētā, kā tas ir, piedzīvot to. Un nākamā reize es biju gudrāka, mācījos no savām kļūdām un es atgriezos vasaras sākumā. Un, tā bija pareizā izvēle. Un visādā ziņā tā bija pareizā izvēle, jo tu vari aklimatizēties tā palēnām un izdzīvot to dzīvīgos, atgriezties tajā dzīvībā. Vai tu biji apsvērusi atgriezties varbūt kādā lielākā pilsētā pēc Londonas, varbūt Rīga, Liepāja, Kuldīga, varbūt, Jā, es no sākuma noteikti domāju, ka es braukšu atpakaļ uz Aizputi, tas pirmais, tas sākuma punkts uz Aizputi, bet tad es domāju, ka es dzīvošu visticamāk Liepājā, kaut kā Liepāja, tāda pievilcīga pilsēta. No pilsētām man tāda pēc Aizputs un nākamā varbūt ir tāda pievilcīga, man šķiet Liepāja. Un es arī kādu laiku tur īrēju dzīvoklīti, bet vienkārši tas, kas man sakārtoja pēc tam tās lietas, tā bija darba piedāvājumi. Darbs mani atrada, un tas bija Kazdangā un Aizputē un arī mazliet Liepājā, bet tas ir tuvu, tur tā mobīli viss.
Bet tas ir arī svarīgi īstenībā, jo ambiciozam cilvēkam atgriežoties no ārzemēm, tad vajag arī kaut kādu darbu. Nevar vienkārši sēdēt uz, nezinu. Jā, kādu laiku es, protams, to vasaru atpūtos. Un tā tad jo ilgi nevar nosēdēt rokas klēpī salicis. Jā, un tad, jā. Varētu būt, ka aizpate arī tevi kā varbūt nedaudz iesauc atpakaļ, jo arī piedāvāja darbu, un es nezinu, cik daudz darba iespēja vispār ir mazpilsētās, bet ja uzreiz tā var atrast, tas nozīmē, ka, nav tik vienkārši. Es domāju, tas bija tā veiksmes stāsts, jā, jo man šķiet pat nezinu, vai es uzrakstīju kādu CV. Es vienu dienu domāju, vai man vispār ir kāds CV, tā kā latviski. Bet man bija tas valodu krājums. Es braucu mājās ar labu angļu valodu. Tā ir mana tāda stiprā puse. Un, man piedāvāja darbu privātā valodas skolā. Un es tur sāku strādāt, tad arī nedaudz bērnu dārzā ar bērniem. Man vienmēr ir bērni patikuši, un acīm redzot, arī es viņiem izrādās. Un tad tas vienkārši organiski pārgāja uz skolas vidi. Bet tas ļoti labi sakrita, ka darbs tevi atrada, un tieši tāds darbs, kas tev patīk ar valodām, ar bērniem. Un, kad es līdz šim dzirdēju šo stāstu, tad man likās, ka zvaigzni tā sagāja kopā, kā aizpate sauc tieši tevi. Jā, un tad vēl bija viens ļoti svarīgs faktors arī par aizpates kontekstā, kāpēc bija ok man palikt dzīvot aizpatē. Kad tajā laikā uz aizpati arī sāka braukāt un nedēļas nogalēs gan vairāk vai brīvajos brīžos, bet sāka braukāt vairāk citi jauni cilvēki, kas vai atjaunoja kāds īpašums vai ilgtermiņā īrēja. Un mēs vienkārši sākam sāka tā sociālā dzīve mums tur veidoties, tādi tusiņi un interesanti pavadīt laiku kopā. Tad jau patiesībā nav svarīgi, kur tu esi. Vai tu esi Rīgā, vai tu esi Aizpatē, vai tu esi Liepājā, jo tas ir tas cilvēku faktors, kas es pilnīgi piekrītu, jo kad ir labi cilvēki blakus, kad ir draugi, kad ir vienkārši tāda forša kompānija, komuna, tad ir interesantāk darboties, un tad indivīds nejūtīsies vientuļš. Jo arī Rīgā, kad cilvēku ir daudz apkārt, bet ja tu neesi nevienā no kustībām, nevienā kaut kādā bariņā, tad var justies arī pilnīgi tādā lielpilsētā, nosauksim to tā, bet vienalga skumji un tā vientuļi. Bet aizpat redz, kā ir tā sakrita, ka tur sāka atgriezties cilvēki un sāka parādīties kaut kādas aktivitātes. Un varbūt tad pastāst nedaudz par tām aktivitātēm. Es visu laiku tā velc ārā. Jā, pamazām līdz pašam sulīgākam. Jā, tas bija laiks arī ļoti interesanti. Mans brālis arī pēc neilga laika atgriezās Aizpatē, jo viņš restaurē mēbeles un izgatavo tās. Tā ir viņa profesija, arī mans tētis ir galdnieks. Un viņš arī sāka aktīvāk braukāt uz Aizpati un restaurēt mēbeles. Un, tad mana māsica Linda, man šķiet, tur tajā vasarā vai nākamajā, es vairs neatceros, bija bērnu kopšanas atvaļinājumā, un viņa pēc tiem 10 gadiem mēs atkal satikāmies. Mans brālis, māsīca Linda bija Aizpatē, man otra māsīca arī jau dzīvoja Aizpatē tajā laikā. Un, mēs tā satikāmies tādā pieaugušā vecumā. Tā tik interesanti. Mēs uzaugām visi kopā, bet mēs ar manām māsīcām Aritu un Lindu vienkārši sapratām, ka mēs daudz laika pavadām kopā, bet tas laiks ir tāds neproduktīvs. Jā, neproduktīvs. Droši vien kaut ko gribas pavadīt to laiku kopā, bet radīt kaut ko. Un nezinu, kā tur varbūt atkal par tām zvaigznēm var runāt, bet mēs nejauši uzgājām sietspiedes kursus un izgājām tos kopā. Un tā radās arī doma par krekliņiem Aizpatē, veidot tādus
apdrukāts krekliņš aizputē. Principā tā doma pat nebija veidot kādam, tas bija priekš mums pašām. Mēs to gribējām veidot. Un tā radās mūsu tāda komanda ar mērķi veidot apdrukas, dizainus un tā tālāk. Jā, tas ir. Es pats biju redzējis šīs apdrukas, un man tās ļoti patīk. Stilīgi tā izskatās. Bet man liekas, kas ir arī svarīgi, ka tieši jūsu apdrukas veido to aizputes kaut kādu kopienas garu. Jo, principā, jūsu apdrukas ir tā kā aizpute, vai es esmu no aizputes, vai kaut kas... Aizputs vibes. Aizputs vibes, jā. Vai make aizpute great again, jā. Tieši tā. Ko mēs nereklamējam. Zinām apstākļu dēļ. Bet tas ir tik un tā, tāds smieklīgs un foršs simbols par to, ka ieguldam kaut kādu spēku aizputē un varbūt ar kaut kādu joku, bet tomēr esam apkārt tai kustībai. Ja? Un tas ir, man liekas, ļoti īstenībā spēcīgi, jo es nezinu, es piedzimu piemēram Jūrmalā. Ja? Un, es nejūtu, ka Jūrmalā būtu kaut kāds jūrmalnieku vibes, izņemot to kaut kādu vasaras laiku, kad tur viss ir kurorta pilsētā, tur atpūšas, un, man liekas, tur vairāk iebraucēji nekā to īsto, kas tur dzīvo visu cauri gadu. Ja? Un tāds, es nezinu, vai būtu arī, ka varbūt Rīgas vibes ir vienkārši kaut ko tur darīt, jā, un tur strādāt, bet, kad tu izbrauc no Rīgas, tiešām, vai tur ir kaut kādi tādi īpašie vaibiņi, nezinu. Es īsti nejūtu, īpaši mazās pilsētiņās, kur tur reizēm vispār ir grūti atrast kaut kādu tādu kontaktpunktu, jā, ar vietējiem. Bet aizputē ir veidojās ne tikai, manā personiskā uztverē, veidojās ne tikai tā cilvēka kopiena, bet arī kaut kāds gars, jā, tas vibes, jā, kā aizputes vibes ir tāda vieta, kur ir tāda kā pasakaina nedaudz, ka tur kaut kas sakrīt. Kas man, piemēram, ļoti uzrunā, ka aizputē notiek ballītes, un ballītes tāda mēroga, teiksim, ballītes, ka iesauc arī cilvēks no Rīgas, un rīdzinieki brauc. Man nekad nesauc uz ballīti Sigulda vai Ogre. Ogres estrāde ir saukusi uz ballīti, bet man liekas, tas ir viens no tādiem izņēmumiem. Un, protams, Ogre, man liekas, ir lielāka pilsēta arī par aizputiem. Bet, ja mēs runājam par mazām pilsētām, vispār, tas ir tā, man liekas, fenomenāli. Tas vaibiņš ir tāds unikāls, kur arī izklaides vaibiņš. Jā, tur viss ir. Un vēsturiskais vaibiņš. Un, kad mēs runājām, tu arī pieminēji par tādiem graustu miljonāriem, kad jūs tas to aktīvistu klubiņš. Un šīs fenomens man arī ļoti patīk. Es gribētu varbūt pastāstīt par tādu interesantu. Jā, es nezinu, kas to izdomāja. Jā, pret draugiem, kurš bija tas nosaukuma autors, bet principā, jā, mēs ar vairāki atsevišķi vairāki draugi jau pirms manis, Jānis un Artūrs un Ineta un Zanda, viņi jau sāka braukāt uz aizputi, viņi jau bija paņēmuši vienu tādu lielu māju aizputē uz ilgtermiņa īri un tur sākuši darboties un Mārtiņam Santam jau bija vīna pagrabs, manuprāt, tad jau tas bija tāds diezgan jau funkcionējošs pasākums. Viņš taisīja vīnus? Jā. Aizputs vīns. Diezgan pazīstams. No ogām noteikti, jā? Jā. Latvijas vīns. Jā, Latvijas vīns. Latvijas īstos vīns. Un kas mēs vēl tur? Un tad mēs ar brāli pievienojāmies un vēl arī, jā, un ir vēl nākuši cilvēki klāt, bet tajā brīdī, kad mēs sākām tur tusēties, tad mēs smējāmies ar draugiem, ka mums bija katram tādā veca vienā brīdī pakāpeniski mums kaut kā sanāca tā, ka mums katram bija tā vecā māja kāda. Manā gadījumā tie bija dzīvokļi, brālim māja, draugiem arī māja. Vai Mārtiņam pagrabs, bet tā doma bija tāda, ka tur visur vajadzēja guldīt iekšā, remontēt par pašu spēkiem lielākoties.
Un tad mēs smējāmies, ka, ja saliek kopā visas mūsu mājas, tad viena normāla māja sanāk. Jo kādam bija laba vannas, kādam bija laba dzīvojamā istaba, kādam laba guļama istaba, kādam duša. Bet lielākoties nevienam nebija sākumā kanalizācija, vai nerunāsim par kaut kādu centrālo apkuri vai kaut ko tādu. Jā, es atceros, kā mēs tagad tas tāds mierīgāks laiks šobrīd ir to ballīšu ziņā. Bet kādreiz mums tās ballītes bija tāds, tad kādam podu uzlika vai dušu uztaisīja ballīti vai kaut kā. Tā mēs strādājām, darījām un svinējām. Jā, tās mazās uzvaras. Jā, un man tas rāda diezgan tādu kopskatu, diezgan, koherentu, vai ka tāds viss tāds korekts un sakrīt labi. Piemēram, ko es ar to gribu pateikt, ka aizpatē noteikti arī šo laiku un agrāk bija lēti nekustamie īpašumi. Varēja nopirkt visu māju, kaut kādu graustu, protams, jā, bet par nelielu maksu, pareizi. Un tad ar saviem darbiem, ar saviem spēkiem, ar saviem kaut kādiem ieguldījumiem. Arī projektiem kaut kādiem, jā. Un varēja pamazām atjaunot, jā. Tad bija arī kaut kādi domu biedri, tie miljonāri, jā, miljonāru klubiņš. Miljonāru klubiņš, jā, un kas, protams, smējās par saviem... Tur nekas neatlikt cits kā smieties. Tur bija cirējis, bet tādam loģiskam cilvēkam, kas par mums tur šad tad uzrakstīja vai uztaisīja kādu sižetu, viņi tā papliķē mums pa plecu un saka, lai jums veicas. Jā, tur nav kā tāda... baigi loģiski daudziem cilvēkiem. Jā. Bet bija noskaņojums, bija tas iekšējais spēks jūsu bariņam, un tas palīdzēja izdzīvot arī cauri kaut kādiem grūtiem momentiem. Un, protams, kad sāks svinības par to, ka ielika podu, ir tiešām svinības. Ir ko tiešām svinēt. Ir ko svinēt, jo pirms tam nebija labi. Un tagad mazās uzvaras. Mazās uzvaras, bet ļoti zīmīgas uzvaras. Un man liekas, tas arī tāds katliņš, kurā varās tas parastais, man liekas, bet dzīves prieks un dzīves jēga, dzīves laime kaut kāda no parastām lietām, vai ne? Tev ir tavi draugi, tev ir kaut kāda tava māja, ko tu varbūt neuzceli pats, bet tu viņu tā kā remontē, tu ieguldi, tu viņu veido. Jā, es tev pārtraukšu, jo tagad mums nesen, kādu laiku atpakaļ, mums bija vienreiz draugiem joks, es domāju, ko mēs darīsim, tagad mums nebūs ko remontēt. Mums nebūs, par ko mēs runāsim, ka mums vairs nebūs ko remontēt. Jā. Nē, pilnīgi tāpat. Man tas turpinājums manai domai, bet, nezinu, vai es biju aizpatē nesen, man liekas, tur vēl ir kādam laikam pietiks. Jā, kādam mūsu dzīvē un varbūt, vēl aiz mums, jā. Jā, un jā, tas tāds... Tiešām tāds fenomens, kas manā skatījumā ir veidojies no vairākām lietām, no aktīvām personībām, kādas tu esi un citi cilvēki, tev draugi, dombiedri ir, ka ir tiešām tās nekustamais īpašums, kas ir, starp citu, ļoti izskatīgs, ar ļoti labu potenciālu, jā, ka tur ir skaista upe, ka tur ir viena no senākām būvēm Latvijā, tā baznīca, man liekas, viņu uzcelta uzreiz pēc Pētera baznīcas, Doma baznīcas Rīgā. Jā, viņa ir otrā vecākā esošā būve un otra vecākā baznīca. Aizputē ir vēsture. Aizputē ir vēsture, jā, un vēsturiskās mājas ir ko renovēt, ir kā, kur ieguldīt to spēku, lai pēc tam tas izskatītos tiešām labi un interesanti. Un jā, protams, un arī kaut kāds tas vaibiņš, ka vajag uzlikt podu un nosvinēt, ielikt vēl vienu ķiegelīti un nosvinēt to. Draugiem, piemēram, uzdāvinājām, laikam kāds jubilētas bija, uzdāvinājām ķieģeļus, lai viņi var uzmūrēt skursteni, piemēram. Katrā ķieģelī bija ierakstīts mūsu vārds. Ierakstījām mūsu vārds skurstenī. Wow! Jā, vēsturē. Varbūt tas skurstenis nodzīvos vēl pus gadsimtu, varbūt vairākus gadsimtus. Jā.
Jā, tas ir interesanti. Bet, skatoties uz mūsdienām, tagad aizpatēji tie miljonāri ir palikuši jau par visādiem tādiem jau pilnīgi izaugušām personībām. Un es zinu, ka ir biznesi aizpatnieku. Jā, kuram tas, piemēram, ir pārtupuši jau tādās vietās, kur var uzņemt cilvēkus, piemēram, Artūra un Inets, Kroga māja, saputrojas. Anyway, Lapkahem var paskatīties arī sociālajos tīklos. Viņi organizē pasākumus, aicina uz brokastīm. Tā ir tāda atvērta vieta. Mārtiņš, kā es teicu, viņam jau arī ir darbojošs, tāds biznesa. Mans brālis uztaisīja tajā vecajā graustā savu galdniecību. Vīni, aizpūtas vīni. Tos pieminēju. Tagad mums arī, piemēram, Mārtā atklāja vienu tādu skaistu pērli aizputē. Tā ir Malienburgas muiža, kas bija vecā bankas ēka, kur mēs visu mūžu staigājām garām, vai arī, es kā bērns gāju tur uz banku, bet... Kad tā vēl bija banka? Jā, es atceros, tāds blāvs atmiņas man ir. Un tagad, kas tur vispār slēpjas zem tā apmetuma, un tur bija skaisti tapešu pārāk, lietas, ko mēs... Šobrīd arī mums tas laiks ļauj šīs lietas novērtēt. 90. gadi nebija tam, lai kaut ko pārāk... nebija, tas cilvēks nespēja par to domāt, vai kāda mums ir tie laika nogriežņi. Šobrīd mēs novērtējam šīs lietas, mums ir iespēja to darīt. Tas ir tāds mūsu laika fenomens. Mums tāds labs laiks, manuprāt. Jā. Es pilnīgi piekrītu, un es pats ceļoju, un man patīk, kā jau teicu, aizpatē. Un viena no pēdējām lietām, ko es izbaudīju, pirmo reizi aizpatē, bija aizpatas kūkas. Kā sauc to uzņēmumu? Mazliet elegants. Mazliet elegants. Malienburgas muižas kafejnīca. Kafejnīca. Un tajā ļoti mājīga, omulīga kafejnīca. Tur ļoti, ļoti jauki. Tur var arī kaut kāds suvenīrs no aizpatas dabūt un visu ko. Un tās kūkas, kad es parunāju ar pārdevēju, man ļoti arī patīk tādās mazpilsētiņās parunāt ar vietējiem, kad ir tāda iespēja. Un tā pārdevēja bija ļoti laipna un pastāstīja man, ka tās kūkas taisa aizpatē ir uzņēmums, kas no vietējiem labumiem, vietējām olām, pieniem un tā tālāk ogām taisa ļoti, ļoti garšīgas kūkas. Wow! Un tās kūkas arī pēc tam izplata uz Kuldīgu, uz Liepāju, tad viņiem sanāk nav kafejnīca, viņiem savu nelielu tādu ražotnīti. Un viņi piegādā kafejnīcām tā apkārt. Manuprāt, tas ir es kā tāds kārumnieks, jā. Man, protams, tas ir ļoti svarīgi, lai manā mazpilsītiņā ir garšīgas kūkas. Un tad ir arī, piemēram, tas, ka tu arī aiziet uz vietējo tirgu, nopirkt no vietējiem. Daudz tāds. Mēs vispār, man pirmā izglītība ir turismā, un es šobrīd es tur esmu atkāpsies no tā, bet šad tad es iebāžu tur vēl degunu, painteresēties, paošņāt, kas tur vēl notiek mūsdienās. Un vispār tā tendence ir tā, ka mēs ejam uz šo lēno turismu, un es domāju, ka tas būs nākotnē kaut kāds aizpats trumpis vai mazpilsētu trumpis, vai aicina mazpilsētām arī to izmantot, jo parādīt to savu, jo cilvēks grib aizbraukt uz to mazo vietu, un viņš grib palikt pie vietējā, tagad to var darīt ar Airbnb, aiziet ar vietējo ekskursijā, to var darīt pie Artūra, Lapkahemp un aiziet pie Martas uzēst kūku, ko uztaisa aizputē, vai nopirkt apģērbu, ko ražo aizputē, vai apdrukā aizputē. Tad uz to mēs tā kā, cilvēki, protams, grib braukt vēl pa pasauli, tas ir pilnīgi normāli, bet mēs gribam arī būt kaut kādā vienā vietā un iepazīt. Tas ir tas mūsu. To var darīt aizputē. Jā, cilvēki kļūst ar vienu atvērti, ir atvērti aizputē. Es gribētu teikt, ka ir viss kā var gadīties uz ielas, es pa visiem nevaru atbildēt. Ja? Bet, ja meklē, tad atrod ir daudz vietas. Jā, aizputē ir arī rezidenču centrs Serde, kur nodarbojas, kur aicina mākslinieks no visas pasaules. Un
es gribētu teikt, īstenībā liels paldies viņiem, ka viņi mūs arī tos aizputniekus vietējos ir izaudzinājuši un pieradinājuši pie ārzemniekiem, pie cilvēkiem no citām valstīm. Un viņi lielu darbu ir izdarījuši aizputēji to, ka viņi audzina to mūsu sabiedrības ar tiem māksliniekiem. Ir kaut kādas apmaiņas notiek, mākslinieki brauc? Jā, mākslinieki brauc uz aizputi, un katrs tajā rezidencē, tad kāds ir viņa tas mākslas novirziens, rāda savu, vai tā ir dzēja, vai tā ir dēja, vai tur absolūti pilnīgi kas var būt pārsteidzoši. Jā, tas ir. Un no kādām valstīm tu esi redzējis tur māksliniekus? Varbūt atceries. Man parasti, protams, visvairāk vilina spāņu, tad es dabūju panākt spāniski. Man šādi tad ir paveicies, ka man arī piesaist tur kādā projektā, vienkārši kaut ko tulkot vai sarunāties. Brazīlijā, Anglijā, Somijā, ASV. Tiešām, Visa zemeslode ir atvērta aizputē. Jā, būtu saimniecei Signai jāprasa, no kurienes nav bijis. Jā, jo ne visi tur, ne visas iepazīstu. Bet tas ir tāda unikāla arī vieta. Protams, tu pieminēji Tirdziņu, un es gribētu parunāt arī par to, kā tu biji viena no tādām aktivistēm, kas ierosināja kaut kā vai popularizēt to aizputes gada Tirdziņu. Jā, tas ir aizputes pilsētas svētku laikā. Mēs sākām ar to domu par aizputes krekliem, ko mēs pašas vilktu, ko mēs pašas gribētu. Jo mēs bijām aizputē, satikāmies, kā es teicu, pēc 10 gadiem. Domājam, ko tu mēs, maigās mākslinieces, mēs neesam mākslas skolu beiguši vai mācījušās mākslas novirzienos ar māsacām. Mēs domājam, mēs varētu sākt kaut ko ar to aizputes vārdu vai sajūtu, meklēt kaut kādu. Un sajūta, piedod, jau ir bijusi. Ir tā sajūta, ar ko dalīties. Un tad mēs, es šodien tieši paskatījos, es zināju, ka mēs par to runāsim. Mūsu pirmā tā dalība, teiksim, tajā aizputes svētku kontekstā bija 2017. gadā. Tas ir 8 gadi, jā. Tas laiks skrien. Ļoti skrien. Un mēs apdrukājām, es atceros, izveidojam tos dizainus. 2, manuprāt. Un apdrukājām kādus 10 kreklus. Un tā tieši sagadījās, ka tajā laikā aizpēc tie svētki bija pārcelt uz citu lokāciju. Un man brālis bija nopircis vēsturisko māju, kas tādā skaistā ainaviskā vietā, vēsturiskā aizpatē. Un tieši cilvēki visus to lokāciju vairāk vai mazāk gāja garām mums, tur, man brāļa mājā. Un mēs domājam, labi, noliksim tur vienu galdu, tos 10 kreklus, ko mēs sadrukājam. Es pat nezinu, tagad mūsdienās domāju, man liekas, kaut kas crazy, bet tajā laikā kaut kā mums bija tā drosme un apņēmība un varbūt arī nekaunība. un cilvēki, aizputnieki nāca klāt un gribēja tos kreklus. Man liekas, mums izpirka viņus visus 10, un mēs pierakstījām pasūtījumus un uztaisījām vēl kādus 30, man liekas, varbūt klāt. Es nezinu, mēs nepierakstījām to skaitu. Tie bija aizputnieki vietējie? Jā, tie visi ir vietējie. Tie noteikti, jā, tie bija visi vietējie. Aizputes svētku laiks, kad vispār pilsētā sabrauc ļoti daudz. Tā kā arī bijušie aizputnieki vai aizputnieki, kas pārsvarā dzīvo jau senāks laiks, jā, vai kaut kur ārzemēs arī brauc uz šo laiku, jo tad viss, tas tā kā lūksne kapsvētki. Es svejos. Aizputes svētki ir mūsu kapsvētki. Bet tad satiekas aizputnieki. Tas tāda tradīcija izveidojusies. Un mēs un tad mēs bijām ļoti pārsteigts un pateicīgs par to, ka mūsu aizputnieki mūs novērtēja un pasūtīja kreklus. Mēs braucām no rīta, vēl pirkt tos kreklus un tur fiksi drukājām. Acīs bija liesmas, jā? Jā, tāds novērtējums un cilvēkiem patīk. Tu jau esi tā šāvis tādā tumsā, principā, ar to. Un domāju, protams, tev iezogs tā šauba, kuram tad to vajag, un tas tā varbūt muļķīgi izskatīsies un kā tas būs. Bet tas kaut kā bija tā drosme un to darīt. Un tā tas lēnām.
Mums ir vēl joprojām, mums ir Instagramā pati pirmā bilde, kur mums ir vienkārši viens galds, viens kronšteins ar tiem 10 krekliem, un mēs tur 3 stāvam. Un ļoti forši, ka mēs to bildes tur atstājuši, jo tas tiešām bija tas sākums. Un šobrīd tas tirdziņš ir jau izaudzis. Mēs sadarbojamies arī ar pašvaldību, kas ir ļoti atsaucīga. Un, mēs kaut kā arī esam integrējušies tajā svētku programmā, sadarbojoties un īstenojam tur, gan aicinam ciemiņus uz mūsu tirdziņu, gan veidojam māju kafejnīcu. Un, šobrīd mums ir pievienojusies Aizputs Renesanses biedrība, kur tur šajā gadā pirmo reizi izveidoja tādu kā sarunu sēriju tādu, par aizputi un aizputs nākotni, arī dažādām problēmām. Es saucu lepno kurzemnieku sarunas uzpūtenes. Wow. Ļoti forša un ideja. Jā, tā kā mums ir vēl kur arī daudzas idejas nākotnē, ko mēs gribētu īstenot. Un, tas arī mūsu veids, kā mēs gribam rosināt jaunos aizputniekus piedalīties tirdziņos un vispār domāt par tādu mazo uzņēmējdarbību vai vispār uzņēmējdarbību. 2. gads mums bija šogad, kad mēs aicinājām arī mazos aizputniekus tirgoties tirdziņā. Es pareizi saprotu, ka sākās ar tiem jūsu apdrukātiem krekliem. Un tad un vēl joprojām mēs. Joprojām, jā. Un tad pie jums pievienojās vēl cilvēki, kas savu produkciju kaut kādu sāka parādīt. Un tādā veidā izauga par tādu tirdziņu. Jā, bet tādu jau pasākumu. Daļu no pasākuma, daļu no aizpatu svētku pasākumu. Jā. Es uzdrošināšos teikt, ka cilvēki to tā kā jau sagaida. Ka tas tur būs, ka viņi varēs tur atnākt, kaut ko iegādāties, parunāties, paburzīties, patusēties. Jā. Un, ja tie ir pilsētas svētki, tad tur noteikti nāk kaut kādi 100 cilvēki dienā. Tur vairāk 100. Tur, būtu interesanti kādreiz to saskaitīt, cik tur atkarībā no laikapstākļiem. Protams, kā visur Latvijā. Jā, tas ir. Bet, tas vienkārši, ko es gribu uzsvērt, ka tas ir tāds sagaidīts un arī apmeklēts pasākums, kurš ir sācies faktiski no 10 kreklu apdrukas, un ir pārtapis par kaut ko, ko visā aizputē jau sagaida katru gadu. Kas ir, manuprāt, ir ļoti masīvs sasniegums īstenībā. Jā, paldies. Es domāju, ka tas ir labs. Varbūt es uz to skatos tā kā. Protams, ir forši pa sev pasist uz pleca un pateikt, jā, malači un forši, un tas arī nav viegli, jo katru gadu tas ir laiks no mūsu privātām dzīvēm, ko mēs tam veltam, un paralēli notiek bērni un attiecības un ikdiena. Bet tas, lai cik tas būtu kādreiz grūti kaut kā uz to iet un tam veltīt laiku un atkal idejas, un ko mēs atkal varētu šogad vēl pielikt klāt, jo gribas jau arī kaut ko paaugt vai attīstīt. Bet tad, kad notiek tie svētki, tad tā pēcgarša, piemēram, pārsvarā vienmēr ir laba. Ir atzinīgi vārdi un foršas draudzības. Un cilvēki smaidi un pateicības. Protams. Mēs atkal ir tādi cilvēki, kas tiešām satiek vienreiz gadā, un tas ir svētkos. Jā, un viņi sagaida satikt tevi, un tu visticamāk sagaida satikt viņus. Tas rada arī kaut kādu tādu ģimenisku, man liekas, sajūtu. Jā, īstenībā, jā. Jo, kad piederības sajūtu. Jā, un kaut kādu rituālu. Jā, un, man liekas, tas ir svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi, un tas, lai justos piederīgam, lai justos savā vietā. Liekas, un es domāju, ka kaut kur arī tas, tajās mūsu apdrukās, viņas citreiz ir ļoti vienkāršas. Tas varbūt tikai aizputs uzraksts, tur varbūt arī viņas citreiz ir ļoti vienkāršas, bet viņas dod tiešām cilvēkam to piederības sajūtu, tādu lokālu pašlepnumu, tas ir svarīgi. Tas ir svarīgi, jā. Jo man šeit kaut kur tad mēs pasmejamies par tiem mazajiem ciemiņiem vai mazpilsētām, ka tas jau tur tā kā varbūt nav līdz galam tāds, tā nav tā iespēju vieta, varbūt gluži, varbūt tur ir citas lielākas pilsētas, kur tev ir vairāk iespējas, bet īstenībā kaut kādā vienā
rakstām bija mūsu uzrakstīts aizputa, tā ir mūsu iespēja pilsētā. Es noteikti tam piekrītu. Es tiešām domāju, ka aizputa ir mana iespēja pilsētā, jo es tur pazīstu cilvēkus, es zinu, pie kā iet, ar ko runāt. Jā, tas ir forši. Bet tas arī nozīmē, ka tur ir liederīgi, prasmīgi cilvēki, pie kā iet un kaut ko runāt un kaut ko darīt. Tas arī apzīmē to, ka tur ir speciālisti, ka tur ir tādi īpaši cilvēki. Tas ir arī tāda lieta, piemēram, kad tad, kad tu no tā vidus, no tā sava pazīstamā cilvēku vidus, tu tā kā redzi, ka kāds kaut ko dara, un tu viņus varbūt to cilvēku pazīst visu mūžu. Es nezinu, vismaz man un manu tuvajiem cilvēkiem tas rada sajūtu, ka es arī varu. Un tā kā es neskatos uz tos, kā viņš. Es domāju, wow, viņš tā var, bet es arī tā varu. Vai es gribētu teikt, ka tas iedvesmo. Iedvesmo, iedrošina, un, protams, ja teiksim, jūs sākāt ar 10 krekliņiem, un tas pārtapa par tirdziņu, un tas nozīmē, ka jūs arī iedrošinājāt, iedvesmojāt citus aizputniekus, sākt kaut ko darīt. Tu pieminēji arī mazos aizputniekus, kad piedalījās šogad ar saviem kaut kādiem mini-tirdziņu. Jā, mini-tirdziņu. Tas nozīmē, ka tiešām arī bērni iedvesmojas, un bērniem tas arī parāda, teiksim, kaut kādu virzienu, iedot kaut kādu enerģiju, jā, lai kustētos, lai kaut ko darītu, lai būtu radošiem. Un tas aizputas kopienas sajūta, tas arī ar tiem krekliem, piemēram, ar cepurēm, kur uzrakstīts aizputa, tas arī sniedz kaut kādu tādu lepnumu, kā tu teici, bet arī, manuprāt, mazās pilsētiņās varētu būt sajūta, ka par tām pilsētām pasaule ir aizmirsusi un laiks apstājies. Ja? Un ka neviens par tevi nedomā, vai tu esi tur dzīves vai miris, nekas nemainīsies. Bet tieši otrādāk ir, kad tev ir tāds lepnums, ka tev ir aizpute vai ne uz cepures. Un pat, ja šajā pilsētiņā, es nemaldos, aizputē dzīvo 4000 iedzīvotāji aptuveni, ja? Kas, tas nav liels cipars. Nav. Un par 4000 Rīgā var viņus saskaitīt, nesaskaitīt. Tas ir mikrorajonā. Jā, tas ir pat viens veikals, es domāju, brīvdienās kaut kāda akropela 4000. Varbūt, tas ir no galvas, bet es domāju, ka varētu būt reāli. Ja? Bet aizputē tie 4000 ir lepni. Visi droši vien, ka nē, bet tas palielina to izmēru, paplašina to. Nevis kā aizpute ir kaut kur, bet aizpute ir Latvijā, visi zin to vietu, tur ir kā karoks ir uzlikts, kas plīvo, lepni plīvo aizpute. Un tad, protams, arī cilvēkiem ir, man liekas, daudz patīkamāk, daudz tā, enerģiskāk tur dzīvot. Jā. Un tas arī iedrošina kaut ko darīt. Jā. Noteikti tā ir, un arī man šķiet, tas ir ļoti svarīgi bērnos audzināt to sajūtu, kad tu esi tādā drošā, novērtē tās pozitīvās lietas, jo es strādāju skolā ikdienā, un ar vidusskolniekiem esmu arī strādājusi, un, protams, ka tu esi tajā vidusskolas vecumā, tev ir iebis tā mazpilsēta, tu gribi ātrāk prom, visticamāk, bet atkal tajā laikā es esmu arī runājis ar jauniešiem, un mēs esam runājuši par to, par novērtēšanu, un īstenībā diezgan daudz arī vidusskolas vecumā runā par to, ka viņi grib dzīvot aizputē, viņi grib dzīvot. Es biju runājis ar vienu puisi, kas atbrauca no Vācijas, kad mēs gājām galda spēles spēlēt. Atceries, varbūt? Un es viņam jautāju, kā tu salīdzini Vāciju un aizputu. Viņš saka, bet aizputē ir labāk. Jā, es atceros. Jā. Viņam, protams, mēs nesalīdzinām pilnīgi visus aspektus dzīves, bet tāds ir emocionāli. Aizputē ir foršāk. Ja? Un man likās, wow! Un tad es iepazinos ar citiem cilvēkiem, kas bija arī nometuši enkuru, tā teikt, aizputē, un likās, wow! Cik interesanti stāsti no ārzemēm. Cilvēki ir atbraukuši un dzīvo aizputē tagad. Tas kaut kā iedvesmo, zini? Tas rada kaut kādu tādu,
stipru. Varbūt, jā, gribas vismaz izzināt tos stāstus, saprast, kas katram varbūt, katram ir apakšā. Jā, bet par tiem krekļiem runājot, tad vēl viena tāda interesanta lieta, kas mums ir dažas tās atgriezniskās saites, mums ir atnākušas par to, ka tev varbūt tas krekliņš ir bijis kaut kur citur Latvijā, vai mums bija arī stāsts, ka mums šķiet Nīderlandē, onkls bija Nīderlandē, un viņš saka, es eju tur kaut kādā veikalā, vai kur viņš bija, es neatceros. Viņš saka, nāk viens pretī ir aizpats kreklu. Nīderlandē. Jā, mums šeit kaut kādā lielā pilsētā, lielā valstī, un kā tev uzreiz viņš iet klāt, viņš saka, čau, es pazīstu tās meitenes, kas tos kreklus drukā. Viņiem uzreiz ir tāds safe space, kur tā veidot to sarunu un forši tā. Tā kā ir savs fenomens, tur noteikti arī ir. Jā, tas noteikti, tas vieno, jā. Tas vieno un motivē un iededzina, man liekas, arī acis citiem, kas varbūt arī grib kaut kādu pienesumu klāt nest. Un es domāju, ne tikai aizpatē. Aizpate ir tikai viens no piemērs, kur man ir tāds prieks vienkārši izzināt, varbūt tā detalizētāk un sadraudzēties ar šīs pilsētas iemitniekiem. Bet ir arī citas pilsētas Latvijā, un es tā pieļauju, ka ir diezgan līdzīgas arī situācijas, varbūt līdzīgi stāsti kaut kur, un noteikti ir līdzīgi, es nezinu, kādu citu vārdu atrast šķēršļi, varbūt problēmas kaut kādas, jo nevar pateikt, ka viss ir pilnīgi gludi. Izaicinājumi. Izaicinājumi, pareizi, ļoti labs vārds, izaicinājumi. Un, kā tu domā, kādi ir tie izaicinājumi aizputē un lielākie? Un varbūt, lai mēs nerunājam tikai par izaicinājumiem, parunāsim par izaicinājumiem un vēl par tādiem, kā bonusiem, kas ir forši, kad dzīvo mazpilsētā. Bet tā vispār kopumā, nevis konkrēti aizputē, bet kopumā. Kādi izaicinājumi ir aizputē? Es saku, tā mazpilsētai ir savs spožums un savs posts. Jā. Teiksim, tevi visi pazīst. Tu baigi sačakarēt savu reputāciju nedrīkst. Tad mums ilgi gadi paies. Tā kā bet es zināju, ka mums būs šī saruna, un es jau kādu laiku pēdējās dienas par to domāju. Un, es esmu sapratusi, ka mazpilsētā dzīvojot, konkrēti aizputē par sevi, protams, no savas prizmas, ir tas, ka tev ir jāpieņem cilvēki. Nav tā kā obligāti, tev nav visiem jādraudzēs, tev nav jābūt draugos ar visiem, bet tu saproti, ka tie cilvēki tur ir un tie ir tie cilvēki. Tā kā savus kaimiņus. Jā. Bet visu pilsētu. Nē, tagad, zini, tas tā varbūt banāli izklausīsies, tagad savu ģimeni. Tu arī ģimenē tur kaut kādi dīvaini vai kaut kādas nesaprotami lēmumi tiek pieņemti vai kaut kas tam līdzīgi, bet tev tā kā nav baigi daudz opcijas, tev ir tā kā jāmeklē kompromisi, jāmācās sarunāties, varbūt arī kaut kad tu esi kaut ko tur nolaidis kādu lāžu, tad ir jāmāk atvainoties vai teikt, Klaus, tas bija baigi stulbi no manas puses, vai kaut kā tā. Jā, ir jāprot sarunāties, jo tu nevari aizbēgt no tā. Tāpēc kā ģimenē tu nevari aizbēgt no tā, no viens no otra. Un zini, kā tas ir tas cūcības likums, es to arī pēc sevis varu. Tagad tev ir bijis kaut kāds tāds, kā lai to saka, tā berza ar kādu, tad 100 punktu viņi satiec katru reizi, kad tu izej no mājas. Katru reizi viņš tur stāv. Nē, tas tā pārsvilēt, bet sērijas gadā satiek 3 reizes pēkšņi 3 reizes nedēļā. Un katru reizi acīs jāskatās. Ko man tā dzīve grib mācīt? Kas man tagad jādara? Jā, tas tā, jo Rīgā vai, pieņemsim Rīgā, tu vari fiks tā pazust. Jā, fiksāk. Jā, tā mazpilsēta māca tādu sadzīvošanas mākslu. Tā ir laba māksla, jo tāpēc, kad, manuprāt, attiecības ir viss. Tā kā pabiljelam viss balstās attiecībās.
Un arī tas ir tieši arī par to mazpilsētu, jo tur jūs visi tur esat vienā tajā maisā, un cik labi tās attiecības cilvēki mācēs uzturēt, tik labi arī kaut kas veiksies. Jo tas, piemēram, tāda analoģija par pāri. Ja? Ir laimīgi pāri, un ir tādi nelaimīgāki, tā ir izaicinošākas attiecības. Tas ir tikai tāpēc, kā tu māki ar to strādāt, cik daudz tu tur ieguldi, cik iziet uz kompromisu vai sarunām, vispār kā tādām viedokļu pieņemšanu. Tad manā prātā veidojās tāds iespējas, ka, ja, piemēram, Rīgā kaut kas notiek, tas vienkārši pazūd, jā, kā viens piliens ezerā vienkārši izklīst un pazūd, un ja kaut kas pilsētā notiek, tad, nezinu, tur kaut kāda valde, politiķi, tad viņi ir kaut kur tur, kalna virsotnē, Olimpā tā nosacīti, un tur, gandrīz vai nav pieejas, jā. Bet, kad mazpilsētā dzīvo, tad viss šeit, tavā plaukstā, bezmaz vai tā tik tuvu, ka katrs, ko tu apvainoji vai ievainoji, ir tagad tev acis priekšā katru dienu, vai arī tas, ar ko tu gribi sadarboties, viņš ir arī tik tuvu, ka tu uzreiz vari sniegt viņam roku, vai viņš tev. Gan tieši tas spožums un posts, teiksim, tas tev. Tas varbūt, zin kā, ar mani tas rezonē nedaudz tā, ka vismaz tā runā, ka tā cilvēka tas kontakts pazūd pēdējā laikā lielās pilsētās dēļ sociālajiem tīkliem, interneta un tur vajadzīgo pasvītro vai izsvītro, bet ir tās tehnoloģijas, kas maina mūsu dzīvi un no vienas puses padara mūsu tā kā neatkarīgākus, kas it kā ir labi, bet no otras puses tas mazina to cilvēcisko kontaktu, kas, ja dzīvo cilvēks mazpilsētā, tad tas būtu neizbēgami, ka tas cilvēku kontakts būtu tur un tas sastādītu lielu daļu no ikdienas. Un, protams, tas ir gan varbūt ir plusi un mīnusi, bet atkarībā no dzīves lielpilsētā tas noteikti ir ļoti jūtami. Un es tā saprotu, ka tu izbaudi to. Jā, lielākoties. Es izbaudu to, kad es tos cilvēkus sveicinu un pazīstu, un man šķiet, ka tā dzīvot ir foršāk. Un ja gribas to sajūtu, vienkārši būt tam pilienam tajā ezerā, tad var atbraukt uz Rīgu, var aizbraukt uz Berlīnu, var aizbraukt uz Londonu. Papeldēties? Papeldēties un atpakaļ savā pīļdīķī. jā, salā. savā tebrs, jā. Saliņā. Tas ir ļoti interesanti. Jā, tu teici sākumā, ka tev patīk salas, un aizpat ir kā tāda sala. Jā, man tieši pa logu ir 2 salas. Man viņas seko visur, es nevaru. Tā viņas ir, bet mēs vēl neesam viņas nosaukuši. Tas man tagad iedomājos. Jāizdomā vārdi. Jā, un pēc tam es zinu, ka Aizpatē ir arī tā doma ir diezgan pretīm nākoša un ar ko ir diezgan viegli sarunāties. Tad varbūt arī jūs varētu viņus tā kā nosaukt arī oficiāli, varbūt. Vai ne? Kāpēc? Tas ir pilnīgi noteikti iespējams. Tas ir pilnīgi iespējams, jā. Tas ir tā kā viens no bonusiem dzīvot mazpilsētā. Var nosaukt savu salu. Jā, redz, tas arī par tiem bonusiem runājot, vai arī, tas varbūt arī ir izaicinājums, jo tā atbildība ir jāuzņemas tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo. Tā kā mazpilsētā tur nav interesanti, tur nav daudz naudas. Pieņemsim, varbūt tā kā Rīgā varbūt ir lielāks tas budžets, par ko tur pacīnīties, pieņemsim, jā. Aizpatē visticamāk nav. Un tad to dara cilvēki, kam tas ir svarīgi. Un tad tas ir tas izaicinošais, vai ir tie cilvēki, kam tas ir svarīgi. Bet es domāju, ka liesma rodas no mazās liesmiņas vai no kaut kā pavisam maza. Ja? Un tad arī tā kaut kāda kultūra radīt, viņa arī rodas no pāris, cilvēkiem, kam tas likās interesanti. Un tas, kas
pēc tam viņi to tā kā iededzināja to lielāku uguni, kā piemēram ar jūsu tirdziņu. Jā. Jo tas jāsākas ar kaut ko. Ar kaut ko ir jāsāk. Jā, un tad pamazām arī veidojas kultūra. Ir vietējā kultūra, kas, piemēram, saka, ka, ja tu gribi, lai būtu labi, jauki, izejot no mājām, tad, ieguldi kaut ko arī, tā kā mēs paši, protams, dekorējam savas sienas un istabu, jā, un varbūt pat savu kāpņu telpu. Jā, ir forši, ka mēs izejam bišķiņā. Vismaz līdz kāpņu telpai. Jā, varbūt pēc tam mēs izejam jau uz ielas, un tā iela arī ir mūsu rīcībā. Protams, Rīgā tu nejūti, ka tu vari kaut kādu koku iestādīt, vai ne? Jā, bet īstenībā, kas tev pārdod, šī ir ļoti laba doma, jo, piemēram, turpat varētu uztaisīt tādu, es nezinu, sociālo pētījumu vai kaut ko tam līdzīgu. Tu neesi pamanījis, ka tu, es nezinu, cik daudz tu bieži ej tajās blokmājās iekšā. Tagad daudzām arī ir tie kodi, varbūt Rīgā aizputē nav. Jā, bet tas arī ir tāds fenomens. Viņas tur 3 vai 4 pat rindā varbūt ir. Viņi vienādi, viņi ir identiski. Jā, bet ieej vienā, kā tur ir. Ieej 2, 3, 4, 10. Tu vari mierīgi arī aizputē var salasīt. Vienā var būt piepīpēts, piezīmēts un tā, bet otrā stāvēt ziedi, grāmatu plaukti un, nezinu, kaut kādas gleznas būtu pie bērnu sienām. mantas, riteņi, vai cik viņš ir sakopts. Tas par daudz ko liecina. Tas ir arī tāpat ar visu. Un mazpilsētā tas ir iespējams, tas ir paveicams. Jā? Man liekas, tu vari ieguldīt tajā vidē, un tā vide nav tik milzīga. Arī tas ir viena cilvēka mūža laikā paceļams. Paceļams, pilnīgi noteikti, un var to veidot. Tā kā, man liekas, tas arī, es zinu, ka ir tāda, Covid laikā bija tāda lielāka varbūt tā plūsma, ka cilvēki gribēja tikt ārā no pilsētas, un varbūt tagad tas noteikti nomierinājās, bet es pieļauju, ka joprojām ir cilvēki, kas grib kaut ko mainīt savā dzīvē, un šāda iespēja pastāv. Un man liekas, mazpilsēta ir viena no tādām iespējām, ko šobrīd mēs varam realizēt un paši veidot to kopienu, kaut kādu dzīvi vai iesaistīties jau esošajā kopienā. Bet šeit man kā arī tādam aktīvam jaunietim, kam radās ik pa laikam tādas domas, es domāju, bet ko tad es darīšu aizputē kā savu ienākumu avotu, jo esmu, piemēram, menedžers, un es strādāju uz lielam uzņēmumam, labā. Un aizputē nav liela uzņēmuma, kaut kāda ofisu, un tā tālāk, kur menedžeri strādātu. Tad kādas ir iespējas? Varbūt strādāt attālināti, vai pastāsti, ar ko nodarbojas vietējie aizputnieki un tie, kas tiešām varbūt ir arī uz karjeru nedaudz tā kā, orientēti, Jā, labs jautājums. Šim es nebija gatava, bet kas tas varētu būt? Tātad, tas ir viss pašvaldības noteikti darbs, kurā strādā daudz aizputē. Tie ir visi izglītības, piemēram, KS. Ir arī mūsu uzņēmumi, mums ir aizputē Kurzemes atslēga, lielākā atslēga rūpnīca, un ne tikai atslēgas, tur ir viss arī furnitūras. Tas ir, manuprāt, lielākais uzņēmums, kas mums ir aizputē. Mums ir galdniecības, mums ir šūšanas cehs. Tāds, tad noteikti ir tas segments daudz cilvēku, kas strādā attālināti. Tad ir noteikti arī tas, par ko mēs minējām, mums bija saruna par to, ka ir daudz, vai ir cilvēki, man arī personīgi pazīstami, kas strādā valsts darbos, ir valsts ierēģi, viņu office ir Rīgā. Viņi varbūt vienreiz nedēļā atbrauc uz Rīgu un pārējo laiku strādā mājās, no mājām. Tas ir ļoti labi, ka tāda iespēja ir, un tas mūsu to sabiedrību bagātina. Ka mums var būt cilvēki, izglītot cilvēki, kas dzīvo mazpilsētā, iesaistās. Jā, mums ir arī daudz cilvēku, kas brauc uz nedēļas nogalēs tikai. Jā, kas ir aktīvi nedēļā. Viņi pavada nedēļas nogalas, aktīvi iesaistās sociālā dzīvē, aizputē ir veido pasākums, īstenot to aizputas ikdienu, bet tas notiek nedēļas nogalēs. Tāda arī ir, Lai gan mēs esam aizput ir diezgan tālu salīdzinoši no Rīgas, bet tas ir izdarāms. 2 stundas aptuveni. 2 stundas, jā.
Es tā domāju, es reizēm arī domāju, tā kā nedaudz to tā kā pielaikoju to uz sevis, jā, tāda iespēja. Jā. Un es domāju, ka manā gadījumā es strādātu attālināti. Un es tad sāku domāt, ka varbūt, jā, tā kā vietēji, nezinu, tur tiesnesis varbūt kāds vai kaut kāds, nezinu, kaut kādi izglītoti cilvēki, tur, nezinu, kvantu fiziki, varbūt viņiem nav ko darīt, ko strādāt savā jomā aizputē, bet viņi varētu darboties attālināti. Un tādā veidā, manuprāt, mūsu 21. gadsimts ļauj veidot tādu vidi, kur cilvēki ar kaut kādiem, interesantiem tādiem darbiem, kas intelektuāliem, jā, kur parasti kas notiek tikai pilsētās, kur ir kaut kādi grādi vajadzīgi, kaut kāda izglītība augsta, tad viņi varētu dzīvot arī mazpilsētās, strādājot attālināti. Es šo domu līdz galam vēl neesmu izveidojis, jā, bet, ja tu agrāk, varbūt 20 gadus atpakaļ, kad nebija iespēja strādāt attālināti, tu gribētu dzīvot aizputē, tad tev būtu jāstrādā aizputē, un tās iespējas nav ļoti plašas, un ja tev ir tiešām kvantu fizikas grāds, tad tur nebūs ko darīt, nav pagaidām vakances, ja neviens. Jā. Bet šobrīd tāda iespēja it kā pastāvēt, vai ne? Jā, īpaši pēc Covid. Jā. Īpaši pēc Covid, kad daudz uzņēmumu pielāgojās, mainīja. Vēl es nepieminēju, mēs esam diezgan aizpat ir ļoti tuvu Kuldīgai vai Liepājai. Bet tur arī daudz braukā. Kvantu fizikas laikam nav. Kuldīgā. Es nezinu, ko dara ikdienā kvantu fizikas. Es arī nezinu, es tā kā jokoju, bet es vienkārši domāju, kas būtu pilnīgi neiespējami mazpilsētās. Varbūt es tagad kļūdos. Kodolreaktoru vadītājs. Tas gan arī varētu būt, ka nestrādā attālināti, varbūt viņam jābūt uz vietas, nezinu. Bet, kaut kādi darbi, kas nav pieejami mazpilsētās un varbūt arī, tādās lielākās pilsētās, kā varbūt Liepāja, bet tikai Rīgā vai varbūt vispār Latvijā nav. Ir jau tādi, kas strādā uz ārzemju uzņēmumiem un viņi strādā attālināti. Un tas ir arī tik forši, ka tāds cilvēks, viņam ir izglītība, viņam kaut kāda interesanta pieredze, un viņš var dalīties ar to pieredzi savā kaut kādā mazā kopienā, mazpilsētā un iedvesmot arī, piemēram, bērnus, vai ne? Kad ir kaut kādas, karjeru dienas vietējās notiek, tad viņš varētu pastāstīt tur skolā par savu darbu un iedvesmot cilvēkus, mācīties to un augt kaut kādas, augstākās zinātnes un tā tālāk. Un šobrīd tāda iespēja kā ir, un man kaut kā gribās domāt, ka tie cilvēki, tie speciālisti varbūt izvēlēsies tiešām dzīvot pilsētā, strādāt attālināti. Bet runājot par valsts ierēdņiem, vai tur diezgan bieži ir tāds, varam nosaukt par birokrātijas mašīnas darbu, ka tur kaut kādas lietas, kaut kādi ēpasti, dokumenti, kur varbūt nav jābūt klātienē, lai to darītu. Vai viņi var strādāt tur, teiksim, Rīgas domē, bet dzīvot aizpatē, vai tā kā kaut kā tā, vai valsts ierēdņiem? Es nezinu, vai Rīgas domē, vai to, ko katrs tas amats pieprasa, bet man draudzene strādā Finanšu ministrijā. Jā, un cik bieži viņai jābūt? Vienreiz nedēļā. Vienreiz nedēļā. Jā, viņa aizbrauc uz Skrundu ar mašīnu, iesēžos vilcienā un atbrauc atpakaļ vakarā ar vilcienu un iesēžos mašīnā un aizbrauc mājās. Tas ir ļoti labs. Piemēram, arī tas pats piemērs, Liepāja. No aizpats līdz Liepājai ir tā rupji rēķinot 1 stundu. Ja tev nav jābrauc galīgi uz otru Liepājas galu, tad tās ir 40 minūtes. 40 minūtes, man liekas, ir klasika Rīgā, ka tur grib kaut kādā... Korķos pastāvēt. Jā, 40 minūtes, jā. Kā? Es piekrītu. Jā. Un Kuldīgi ir pusstunda, man liekas, vēl tuvāk, jā? Pusstunda, jā. Līdz aizpatē. Tā kā aizpatē ir labi izvietot, novietot tā. Jā, tā lieta ir tā, kāpēc aizpatē ir... Tas tāds varbūt skaļš apgalvojums. Kāpēc aizpat nav CS? Tas ir tāpēc, ka mums nav vilciens. Mēs esam pārāk tālu. Un tas varbūt ir labi, jo tad pie mums, es saprotu, ka CS jau vairs nav ko pirkt. Tur viss ir ļoti skaisti un viņi ir
jau tāds pašpietiekams, saprotu. Aizputi ir diezgan 2 reizes tālāk, un mums nav vilcienu. Tad tur tiešām smējos, kad uz Aizputi atbrauc tie, kur tiešām grib atbraukt uz Aizputi. Jo tas ir tālāk, tas ir sarežģītāk. Laika ziņā, naudas ziņā. Jā. Bet tad. Bet arī ar esošo satiksmi jāsanāk iespējas atbraukt uz Aizputi un iemesli, kāpēc atbraukt uz Aizputi ir arvien vairāk. Un varētu pateikt, ka Aizputi pārdzīvo savu renesansi kādā veidā. Ko tu par to domā? Jā, droši vien. Jā. Vēl ir daudz ko darīt. Protams. Jā, es domāju, ka Aizputē vēl ir ļoti daudz ko darīt un var atslāņot vēl daudz lietas, ko mēs varam piedāvāt cilvēkiem, kur mēs varam augt arī kā pilsēta, kā sabiedrība vietējā. Bet noteikti ir tas kaut kāds, jā. Bet es domāju, ka Aizpute patiesībā, ja tā ļoti iedziļinās, varbūt tad vienmēr ir bijuši tādi aktīvi cilvēki Aizputē, jo, ja parokās tai vēsturē ir... ja viena no senākām baznīcām Latvijā ir uzcelta Aizputē, varētu būt, ka tur bija kaut kāds iemesls. Vienmēr ir bijuši ļoti aktīvi fotogrāfi, kas ir, kas ir veidojuši to... mantojumu un to, ko mēs varam. Varbūt tā nav tik sena vēsture šobrīd, kā, piemēram, mājas vai baznīcas, bet tā arī vēl ir tā vēsture, ko mēs varbūt pēc 10 gadiem vai 5 mēs sāksim to celt augšā un skatīties. Tā kā noteikti. Bet tu pieminēji Aizputes renesanses biedrību. Man liekas, tas arī pats nosaukums tā izskan un diezgan daudz ko izsaka. Liekas, bet ar ko šī biedrība nodarbojas? Tad, kad mēs, mans draugs Jānis satikās ar savu bērnības draugu Andri Tauriņu, un viņš arī aizputnieks, un viņi sāk runāt par Aizputi, un Andris atbrauca kaut kā paskatīties uz Aizputi, gribētu teikt vēlreiz, arī viņa sieva viņam pievienojās Inese, tad tur radās doma par Aizputes renesanses biedrību, un Andrim un Inesei ir tāda superīga enerģija un liela jauda, es gribētu teikt, un viņi to mūsu kaut kādu domu par tiem, kur mēs smējamies tiem Aizputes miljonāriem, bet mēs tur katrs urķējāmies tajā savā mājā pa lielam, katrs tur ar savām darbībām, bet viņiem ir izdevies izveidot un apvienot ar vien jaunus cilvēkus šajā biedrībā un piesaistīt katru gadu arī jaunus cilvēkus, kas popularizē šo kultūru vēsturisko mantojumu, pēta, atjauno, publicē, piemēram, ieteikumus cilvēkiem, praktisks ieteikums, kā atjaunot īpašumus tā, lai tas nenotiek gluži tā kā māku tā maunu. Kā balstīt, uz ko balstīties, teiksim tā. Veido jaunas tradīcijas Aizputē, piemēram, Aizputes vecpilsētas svētkus, kuri notika šogad 1. gadu. Plāns to ir īstenot katru gadu, tas ir tajās garajās māja brīvdienās. Starp 1. un 4. es nepateikšu, kurš datums bija šogad. Tas ir potenciāls vēl vienam tirdziņam. Jā, mēs arī tur piedalījāmies savā mordziņā, savā mini graustiņā, ko mēs ar meitenēm plānojam atjaunot. Jā. Bet tas reāli ir mordziņš? Jā. Mēs ar māsīcām nopirkām pirms dažiem gadiem vēsturisku māju, kas nav oriģināli morgs. Tā bija saimnieciskā ēka pie Amālienburgas mūžas. Bet padomu laikos tas ir bijis morgs. Mēs katru reizi, bet tur mums ir daudz darba priekšā, lai to māju atjaunotu. Nē, esam vēl palikuši tur panākt, bet labi, vispār tur tāda laba sajūta. Nav enerģija. Bet tad, kad mēs smējāmies, tagad nesen bija pārgājiens Aizputē, ejam visi un bija ļoti daudz ciemiņu, atbraukšu uz Aizputi apmēram 600, septembris 13. tas bija. 600 cilvēki piedalījās pārgājienā pa Aizputi no visas Latvijas. Wow. Un tad mēs arī attaisījām savu mordziņu, jo mēs ikdienā tur nenodarbojamies. Tā nav šobrīd vēl mūsu
darbnīca kā tāda. Un tad mēs stāstām cilvēkiem par to mordziņu, ka tur ir bijis morgs. Tas, protams, raisa dažādas sajūtas. Bet par ko es gribēju teikt, kas ir tāds vienmēr fenomens, ir tāds, ka mēs katru reizi, kad mēs atveram tās durvis tur tam mordziņam un kaut ko tur darbojamies, katru reizi ienāk kāds aizputnieks un mums pasaka, bet jūs zinājāt, ka te bija morgs? Varbūt tie aizputnieki, viņi ir tie spoki, kas katru reizi tas ir jauns cilvēks. Mums tie spoki pagaidām netraucē, bet mums galvas katru reizi ienāks. Bet jūs zinājāt, ka te bija morgs? Un mēs sakam, jā, mēs zinājām. Cik interesanti var aizputē nopirkt banku, var nopirkt morgu. Es pieļauju, ka tur vēl daudz iespēju ir palikuši. Vēl kaut kas ir palicis, bet ilgi nevajag kavēties. Ilgi nevajag kavēties. Man liekas, kopā ar to Renesanses biedrību mēs pirms tam runājām arī, ka izsolēs tiek tirgoti īpašumi, un mēs nesen skatījāmies, ka ir īpašumi, kas tiek izsolīti pa 800. Sākā sākuma cena 1000, 2000. Jā. Un reāli cilvēki nopirka pa 5000. Jā, interese aug viennozīmīgi. Tas nozīmē, ka no 1000 līdz 5000, kamēr ir tie soli, lielāki cipari, tas nozīmē, ka ir diezgan daudz interesantu. Ir cilvēki, kas grib dzīvot, kas nopirkt īpašumus. Un tas nozīmē, ka pamazām tā Renesanses ideja, viņa stāstīs kaut kas pareizā. Notiek, jā. Par šo runājot, tas ir forši, tas ir varbūt kaut kāds tas ir forši, kad cilvēki par to interesējās, kad ir varbūt pieaugtā interese. Man vienīgā bažas par to ir tāda, lai ļoti gribētos, lai tas nepāraug par gluži visiem par biznesa plānu. Jo gribas, lai tās mājas tomēr ir forši, ka tur ir kaut kāds īres dzīvoklītis, tā ir B&B, ka var atbraukt turisti, bet būtu ļoti labi, ka būtu tas balans, kad ir cilvēki patiešām, kas grib atjaunot un tur dzīvot. Nevis izīrēt. Jo tad tas arī varētu... tam ir vietas, ir ok, bet lai ir tāds labs balans, jo īstenībā mēs gribam, lai pilsēta ir dzīva, lai uz skolu iet bērni, lai uz pasākums apmeklē ģimenes un pieaugušie. Zini, kas man nāk prātā, kad ir savs dzīvoklis, tad tu viņu gribi kopt un taisīt. Bet ja tev ir izīrēts dzīvoklis, tad visticamāk tev nebūs tādas enerģētikas un tādas tieksmes tur kaut ko darīt, un tad neuzskatīs to par savu. Un es zinu, ka protams, ir tās pieredzes, varbūt tie stāsti ir no tādām lielpilsētām, kur pārsvarā visi dzīvokļi kādam pieder. Lieliem arī uzņēmumiem, un tad tos izīrē. Un tas ir tā kā liels biznes, un to skaitot Airbnb un līdzīgi dzīvokļi, izīrēšanas dzīvokļi. Un tas tad pazūd tā intimitāte, tā reālās dzīves kaut kāda sajūta. Tāds personīgais pieskāriens. Jā, pilnīgi tas pazūd. Un tad varbūt tādā nozīmē ļoti labi, ka aizputē nav vilciena, jo tad tas vaibiņš varētu pazust. Un es ļoti ceru, ka, protams, ir forši, ka cilvēki atbrauc un viņi kaut ko nopērk, kaut kādus īpašumus, bet tieši tā, kā tu saki, lai tas balans neizjauktu. Jo biznesa mēdz padarīt visu par tā, nekā personiski, tikai biznesa. Bet tas ir slikti, kad nekā personiski, vai ne? Tad, protams, tur saka varbūt citā nozīmē, bet kad tā personiskums viņš pazūd, tad tā sterilitāte iestājas. Un tas ir tieši pilnīgi tas, ko cilvēki varbūt jūt lielpilsētās un ko viņi negrib sajust mazpilsētās. Tāpēc tur varbūt kaut kādā veidā ir ar vietējo pašvaldību jāpasargā tas aizputes vaibiņš. Bet kā to izdarīt, es nezinu. Es arī nezinu. Tas ir tikai tā kā filozofisks tāds domu gājiens. Es zinu, ko mēs darām. Mēs ar draugiem runājam par to, mēs stāstam cilvēkiem, mēs varbūt mēģinam uzrunāt kādu cilvēku, kuram liekas, ka tas varētu būt aktuāli. Tas ir vienīgais veids, kā to darīt. Starp citu, bija tāds stāsts, pateicoties Aizputes Renesanses biedrībai. Viņi bija ielikuši vienā bukletā
vienkārši adreses, kuras mājas ir pieejams. Un viens vīrietis arī tiešām tā ēda kafejnīcā pusdienas un sāk skatīties, kas tās pa mājām. Vienu nopirku un nesen atjaunoju. Forši. Tāds veiks. Foršs stāsts man šķiet. Man liekas, jauks stāsts. Un viņš arī dzīvo Aizputē tagad, tas vīrietis. Nezinu, to es nezinu. Nu, jā. Bet katrā gadījumā tas ir viņš ar to ieguldījums. Iesaistās arī, viņš arī biedrībā iesaistās mūsu aktivitātēs. Tā kā tas varbūt ir laika jautājums. Laika jautājums, jā. Renesanse. Ceļā uz renesansi, jā. Nu, forši, Sandra, paldies par sarunu. Ļoti interesanti. Es domāju, ka nobeigumā mēs varētu nedaudz kaut kā to rezumēt, un es varbūt pateikšu sākumā, kādas domas man ir nākušas, un tā kā par to, ka mazpilsētās noteikti ir ļoti pievilcīgi dzīves apstākļi, jā. Un ir tas, ko mēs nevaram iegūt varbūt lielpilsētās, un tieši tas mūs var uzrunāt. Protams, ne katru cilvēku. Mani, piemēram, tas uzrunā. Un vismaz daļēji dzīvot Aizputē vai idejiski mazpilsētā es gribētu, jā, lai aizbūgtu no visām tām bažām, kas Rīgā notiek, un padzīvot kaut kādā klusumā un varbūt tādu personiskāku sajust to dzīvi. Tas ir forši, bet no otras puses ir arī noteikti šķēršļi, ja, ka varbūt darbs, vai nu tev ir attālināts darbs, vai arī tu atrod sev kaut kādu interesantu darbu uz vietas, vai arī tu radi kaut ko tādu, kas kaut kāds vietējs bizness, kas ir pietiekošs un interesants, lai dzīvotu tur uz vietas. Jā, bet kas vēl man nāk prātā, kad forši, kad ir atverti domu biedri. Kad ir kaut kāds bariņš, ka tu nejūties kā viens, jo lielpilsētā bieži vien sajūta ir tāda, ka tu esi viens un tu ej pret straumi, vai ne? Ka visiem ir pilnīgi vienalga un tu kaut ko daries un tikai viens kā tāds mēģina izrauties cauri. Bet mazpilsētās dēļ tās savādākas kopienas, tāds varbūt intīmāks, tad tur var veidoties domu biedri, jā, un man liekas, tur ir pat lielāka iespēja, ka tādi domu biedri veidosies, un parasti cilvēki ir par kaut kādām aktivitātēm, par kaut kādu kopīgu sadarbību, un ja tas izveidojas, tas ir fantastiski, un tad tiešām var nomest enkuru un dzīvot, tā kā laimīgi. Dzīvot nost. Dzīvot nost, jā, un ar visu pietiks, man liekas. Un ja kaut kā nepietiek, tad jūs paši to radīsiet un būs fantastiski. Man liekas, visas iespējas šobrīd ir. Nu jā, tas tā kā pasvītrojot to, ka tā enerģija, protams, radošums, paša enerģija un domu biedri, man liekas, tas ir pats galvenais. Jo tā nedaudz paskatoties dzīvokļu cenas Aizputēs un apkārtnēs, kad biju pētījis šo jautājumu, es redzēju, ka arī mazpilsētās apkārt dzīvokļu cenas ir ļoti zemas. Godīgi sakot, 7-10 tūkstoši. Hipotēka tev nav. Jā. Jā, visticamāk. Visticamāk, jā, kaut kā savādāk var dabūt to dzīvokli, bet cenas nav tik lielas mazpilsētās. Galvenais atrast to savu vaibiņu, savu varbūt kādu domu biedru, kaut kādu grupiņu. To iemeslu, kāpēc tur būt. Jā. Un varbūt, ka tas ir tikai gabaliņš no tā ceļa. Kaut kāds dzīves posms. Jā. Bet varbūt nebaidīties dot sev to iespēju. Jā. Vismaz būsi pamēģinājis. Jā. Interesanti, jā. Varbūt tev ir nobeigumā vēl kaut kas, ko tu gribētu pateikt. Brauc biežāk ciemos. Jā. Forši, un lai mūsu skatītāji arī brauc ciemos, un mēs zem šī video atstāsim visus linkus uz pieminētiem uzņēmumiem, uz Aizputas vīniem, Aizputas krekļiem, un jūs varat iepazīties ar bildēm un ar kaut kādām tām aktivitātēm, kas notiek Aizputē. Tā kā, paldies liels par to, ka skatījāties. Liels paldies Sandrai. Un, lai Aizputa top. Paldies! Veiksmi visiem! Jā, paldies! Čau!